Hold up. Pieci LV vlogs. Čau, man sauc Mārtiņš. Strādāju Latvijas Radio 5 kā mūzikas redaktors, un šodien mēs dodamies uz kādu tirdzniecības centru, kur Valsts asins donoru centrs ir veikuši savu kārtējo izbraukumu. Mēs dosimies uz viņu izbraukumu pusi un nodosim asinis. Un šī nav man pirmā reize. Šķiet, ka šī būs mana trešā vai ceturtā. Dosimies tur, noskaidrosim tipiskos jautājumus, stereotipus un izdarīsim kādu labu darbu pārmērķi pēc. Nekas jauns. Šo esmu darījis sev iepriekš. Iešu iekšā, paprasīs man aizpildīt veidlapu. Paņems mazu asins paraugu, pārbaudīs manā eritrocītu asinu, daudzuma asinīs, kas ir principā sarkanie asins ķermenīši. Ja man tie būs par maz, tad man neatļaus nodot asins, bet ja viss būs kārtībā, tad no šim vlogam būs turpinājums. Ja nē, tad mēs ātri beigsim. Lifehacks ikvienam, kurš grib tikt pie brīvdienas. Tad, kad tu nododi asinis, tu oficiāli tiec pie brīvas darba dienas. Un, ja tu gribi ātrāk tikt brīvdienās kaut kur aizbraukt prom, viss, kas tev jādara pītdienas rītā, jāaiziet uz Valsts asins donoru centru un jānodod asinis. Tev būs oficiāli brīva diena, un plus tu tiks klāt pie vēl vienas brīvdienas, ko tu varēsi izmantot, kad vien tu vēlēsies. Liecēs auss. Viena lieta, ko mēs nereiķinājāmies, ka būs vēl daudz asins gribētā, jo ja jūs iet asins donoru centra mājaslapā, kas droši vien links kaut kur parādīsies, jūs varat redzēt, cik daudz asins trūkst un cik tas ir. Un šobrīd tās diezgan daudz trūkst, pēc daudz asins gribētāju, un mēs kādu laicu jau gaidām. Vai tas ir, kā notiek tā pēc tam asins reģenerēšana cilvēkam, jo vairums cilvēku baidās no tā, ka viņi nodod asinis un viņiem pašiem nekā nepaliek pāri. Pirmkārt, viņi ziedo asins, fizioloģisko asins devu. Mēs nekārt neņemam vairāk šito devu. 450 mili, tā ir fizioloģiska devu. Mēs visiem donoriem sakam, dzeram daudz tēju sulūde. Kāpēc mēs tā sakam? Tajā dienā jādzer daudz šķidrumu. Pēc 72 stundām asiņš šķidrā deva, šķidrā daļa būs atjaunota. Un formula pēc 9 nedēļām var nākt dziedot asins. Te nav nekāds asins zudums. Man piemēram pašam ir daudz netuvējumu. Cik es saprotu, pusgads ir tas laiks pēc kura. Jā, nedrīkst. Viss, kas ir iejaukšanas ar nevienreizo instrumentu, ir inkubācijas periods, nedrīkst. Zobārs, tetovēšana, ausis, pirsimi. No maniem draugiem, ko es dzirdu, kāpēc viņi nenāk to darīt, tas ir viņa tāda galvenā iemesla, ka viņi baidās un viņi nav pārliecināti, vai viņi ir pirmkārt drīkst to darīt. Tu es jūs pateikšu, Mārtiņ, ka mēs dzīvojam katrs savu dzīvi, katram savā dzīvē viss kaut kas var notikties. Nedod Dievs, kādā ģimenē notiek nelaime, tad atcerās, ka vajag asins. Bet mums ikdienā vajag, neteikšu, ka jāskriem tur ikdienā. Ikdienā jāpiedomā, zinu, man šodien ir brīvs, a varbūt es varētu aiziet dziedot asins citu glābi. Saprotat, un jānāk, ja jūsu draugu baidās, nenāk, nākt nevajag. Te pie mums jānāk, es atnāšu, es izdarīšu un es ziedošu. Ar tādām domām jānāk, jāziedo asins ar pozitīvām emocijām. Nu, tad mēs esam. Kā jūs sauc? Pareizi man teica, 5 gadus es nebiju bijis kopš pēdējās reizes, kad es to darīju. Mēs šodien apsaramies, visu daram lēni, dzeram tējas, sulas ūdeni, nekādu fizisku slodzi. Pie stūris 2 stundas braukt nedīgs, to jāņem obligāti vērā. Ok. Tālūk, 5 gadu pagājuši, es to beidzot atkal daru. Viss norit, veiks. Galva nerēst? Nē, es jūtos tāpat kā es. Ienāc. Hold up. Hey.
Tas bija diezgan ātri. Tas bija diezgan ātri. Es to atceros kā ilgāku procesu, bet šeit šis bija kāds zem 5 minūtēm. Nu, es jūtos labi. Es domāju, ka esmu gatavs celties un dot kādam citam iespēju darīt šo labo darbu. Es jūtos ok. Vai tu sajūti karmas punktus? Karmas punktus es sajūtu. Vēl ko es sajūtu ir viena brīvdiena, kas man tagad oficiāli pienāks, tā kā rīt negaidiet man radio. Es būšu mājās, dzeršu daudz ūdeni, sulu un teju, un kā man daktera teica, sēdīšu, ko es gribēšu. Ir tāda laba darba sajūta pēc šī visu. Zini, ka tavs vesels nonāks pie kāda, kam tās šobrīd vajag vairāk nekā tev. Paldies, ka tu biji kopā ar mums. Ceru, ka es tev iedrošināju vai vismaz parādīju, kā tas viss notiek. Asins ziedošanu. Tad jau veju uz Valsts asins donoru centra mājaslapu un apskaties, kur ir tuvākais punkts, kad tu arī to pašu šodien izdarīt.